vingrošanas laukumu pirmā kārta. Izvietot 5 trenažieri. Mēs ļoti ceram, ka būs arī vēl otrā kārta noslēgums, kur vēl ir paredzēti trenažieri un arī gumijas segums. Tas ir pirmais fitness laukums ar jaunas paudzes iekārtām. Pašlaik mēs runājam par velo trenažieru un rokas trenažieru. Visas iekārtas ir ražotas saskaņā ar visām drošības standārtiem. Viņas ir certificēti. Iekartu ražotājs ir uzņēmums Kompan, daņu uzņēmums. Ogri turpina attīstīties, un to mēs redzam arī mūsu objektos, ko mēs atklājam. Mēs atklājam riteņbraukšanas trasi, tagad šo te vingrošanas kompleksu, un to parāda to, ka ogrinieši ir aktīvi, un mēs sekojam, lai viņi būtu vēl aktīvāki, lai viņi varētu atjaunoties, relaksēties, lai viņi varētu sagatavoties nākošam cēlienam. Paldies liels dzirsitei, šī sporta kompleksa vadītājai par šo te ideju. Un es ceru, ka daudzi viņu izmantos un šeit būs liela noslodzes.